Nākamais solis ir iemācīties izspēlēt gammas vienas oktāvas ietvaros pa visu grifu. Sāksim ar do mažoru. Tātad iemācīsimies šo te do mažoru aplikatūru. Iesim tālāk uz nākamo pozīciju. Nākamajā pozīcijā mums sanāk spēlēt tieši tās pašas notas, tikai oktāvu augstāk. Mēs tagad atrodamies 5. pozīcijā. Atceramies to, ka ģitāru mēs skaņojam kvartās, bet tomēr starp 2. un 3. stīgu mums ir nevis kvarta, bet gan liela terts, tāpēc mums sanāk spēlēt nevis šādi te, bet gan šādi te. Vispārējais sanāk būtībā tieši tāpatās. Tikai šeit mums ir lēciens pa lādu augstāk. Nākamajā pozīcijā, 7. pozīcijā, sanāk tieši tie paši nošu augstumi, kas šeit. Un pēc tam oktāvu augstāk. Un uz 2. stīgas mainīsim pozīciju. Šādi te. Nu, tālāk turpinam 14. pozīcijā. Ja jūs spēlējat akustisko ģitāru, kurai šeit nav izgriezums, varbūt tās ļoti neērti nospēlēt, bet pēc būtības tā ir tieši tā pati pozīcija, kas šeit tikai oktāvu augstāk. Nu jā, es arī drusciņi nokļūdījos, bet visi esam cilvēki, visi mēdzam kļūdīties, vai ne? Ejam tālāk uz priekšu, tātad lā minors. Oktāvu augstāk. Pēc tam spēlējam 5. pozīcijā no 6. stīgas. Nošu augstuma ziņā sanāk tieši tas pats, kas šeit. Un nākamā pozīcija. Un uz 2. stīgas, pēc cik šeit mums ir liela terts starpā, mums sanāk spēlēt pa lādu augstāk pēdējās 2 notas. Varam vai nu mainīt pozīciju, vai arī likt lietā 2. un 4. pirkstu. Nu un tālāk jau. Un iemācīsimies tieši tāpat izspēlēt arī sol mažoru gammu un mi minoru gammu arī dažādās pozīcijās uz ģitāras grifa. Tātad šāds te ir mūsu sol mažors, mūsu sol mažoru gamma. Būtībā visi ir baltie taustiņi, izņemot vienu fa diezi. Tur mums sanāk iespēlēt melno klavieru taustiņu. Un oktāvu augstāk. Ejot uz 2. stīgu, pozīcijas maiņu. Nākamā pozīcija mums ir 9. Un ar 1. notu uz 10. slādes. Un esam tikuši līdz 12. pozīcijai. Un tad jau nākamā ir šī te pat pozīcija, šī te pat aplikatūra, tikai oktāvu augstāk. Un mi minors. Oktāvu augstāk.
pozīcijas maiņa. Kā mēs šīs zināšanas varam pielietot praksē? Iemācīsimies šādu melodiju do mažorā. Pēc pakāpēm tas sanāk pirmā pakāpe, otrā, trešā, pirmā, piektā, ceturtā, trešā, otrā. Pakāpe ir, kur tā ir nots pēc kārtas do mažorā. Tad šī ir pirmā pakāpe, otrā, trešā, ceturtā, piektā. Iemācīsimies vēlreiz, tad pamēģinām nospēlēt vēlreiz šo melodiju. Un pēc tam pamēģinām šo te pašu melodiju nospēlēt nākamajā do mažora gammas pozīcijā. Pat cik šeit mums sanāk šāds lēciens, abas divas notas nospēlēt ar rādītāju pirkstu. Uz otrās stīgas 5. lādu nospiežam jau nedaudz pieskaroties trešajai stīgai, tā lai mums nebūtu šādi te jāpārlic no vienas notas uz nākamo, jo tad tas var skanēt netīri. Bet uzliekam jau pirkstu nedaudz virsū trešajai stīgai, lai ar šādu te kustību mēs varētu pāriet. Būtībā pēc līdzīga principa, kā mēs liekam mazo barē. Tad nākamajā pozīcijā tieši tāpat melodija. Un nākamajā. Arī šeit mēs varam nospēlēt tieši to pašu. Un tieši tāpatās šeit. Pamēģināsim pēc līdzīgām pakāpēm nospēlēt melodiju lā minorā. Jā. Nākamajā aplikatūrā mēs šo te melodiju spēlēsim šādi. Un pēc tam 5. pozīcijā. Un tad jau 7. pozīcijā. Varam arī šeit. Un tad jau tālāk seko 12. pozīcija. Un tieši pēc tāda paša principa pamēģinām šo te pašu melodiju nospēlēt sola mažorā. Tas skanēs šādi. Un mi minorā. Vienkārši.